Valsts var ieteikt uzņēmējiem, kas ir perspektīvas, uzklausīt viņu vajadzības, veicināt apstākļus, kas palīdzēs radīt jaunas darba vietas, radīt produktus un pakalpojumus ar krietni lielāku pievienoto vērtību, kas cels mūsu konkurētspēju ārvalstu tirgos. Ja mēs runājam par tādiem ilgspējīgiem biznesiem, tad mums ir zeme resursi, mums ir dzeramais ūdens resursi, lauksniecība izmantojamā zeme, dzeramais ūdens, mums ir zemnieki pietiekami spēcīgi, mums ir pārtikas pārstrādes uzņēmumi, un mēs zinām, ka ilgtermiņā pārtika, vajadzība pēc pārtikas pasaulē tikai pieaugs. Tad loģiski tālākās darbības ir saistītas ar tādu saskaņotas darbības mērķtiecīgai Latvijas pārtikas preču virzīšanai, jo eksporta tirgus ir milzīgs. Mums pārāk daudz cilvēku strādā valsts pārvaldē, kuri nevis rada pievieno vērtību, bet patērē. Un vajadzētu sagatavoties tajā aspektā, ka šie cilvēki nevis vienkārši tiek atlaisti no darba, bet ka tiek izveidotas speciālas programmas darba vietu radīšanai, lai šos cilvēkus varētu pārvietot uz tādām jomām, kur tiek ražota liela pievienotā vērtība. Iespējas palielināt ienākumus, viņas pastāv, bet viņu izmantošana ir ierobežota tāpēc, ka daļa no šiem pasākumiem nedos efektu nākamajā gadā. Mums vajag nākamajā gadā efektu. Tomēr pirmajā vietā es liktu valstī piederošo īpašumu labāka darbība. Un pēc tādiem pieticīgiem aprēķiniem tur ir kaut kādi 100 miljoni latu, kur uzlabojot šo uzņēmumu pārvaldi varētu viņi vairāk iemaksāt budžetā šī uzņēmuma.